cilvēciskās radības, es te esmu Reks, un es jums gribu parādīt šajā sērijā, kā divi puiši spēlē monopolu, un vienam puisim nav rokas, vienam ir rokas, un tam, kam ir rokas, jau apnika, ka otram nav rokas, un tātad sākam! Čau, draugs! Spēlē monopolu! Davai! Met kauliņu! 3, davai lec! Nav rokas. Labi ir, es tavā vietā. Tā ir mana kārta. Met kauliņu. Nu pagaidi. 6 lecieni. Juhu! Davai! Tā ir tava kārta. Rokas nav. Klausies, nevajadzēja dzermā braukties stūris. Čalīt, es neesmu vainīgs, ka man slēpies stūris jābrauc. Tu domā, es esmu vainīgs? Veselu mēnesi bija jāguļ. Čalīt, bet es pie tā neesmu vainīgs. Labi ir. Ko tētis darīsim? Pasauksim Bredu? Nē, viņš jau ir tik dzērs, ka viņam jau bārda atauga. Un viņš ir vēl piedzēries. Nu jā. Ko daram? Nezinu. Uzsveram kaut ko. Tev tas rokas nav. Zinu. Tev kārtībā? Galva nav! Galva nav! Bērni, beidzat augstīties. Vienreiz jūs spēlēsiet monopolu. Mēs jau spēlējām, bet viņam nav rokas. Kāpēc nav rokas? Tāpēc, ka viņš tās atrāva tā, ka viņš cietajā. Varbūt gribat āboļus? Ar lielāko prieku. Kuri āboli? Ņemat. Ābolīši! Labi ir. Ko tā daram? Nezinu, spēlējam atkal monopolu. Rokas nav. Kā vienmēr. Ko tu tā darīsi? Kā tu vari krākt, ja tev nav rokas? Labi nakti. Bērni, beidzat gulēt. Vienreiz ir jābeidz. Pats suns aizmiga. Un es ar. Ko nozīmē cilvēki, kad spēlē monopolu? Uz redzēšanos.